Kara neaprēķinātie upuri, gaisa uzlidojumos nogalinātos vienas ģimenes locekļus, tēvu un trīs bērnus, piederīgie rokās nes uz bēru procesiju Gazas dienvidos. Hamas pārvaldībā esošā Gazas veselības ministrija apgalvo, ka palestīniešu upuru skaits pārsniedz jau 5000. Tikmēr Izraēlas pretuzbrukums turpinās. Armija ziņo par veiksmīgiem nakts sauzemes reidiem Gazas rietumos, kur likvidēti teroristi un viņu ieroči. Starp Izraēlas spēkiem un Hamas izcēlušās arī sadursmes, kurās viens Izraēlas karavīrs gājis bojā. Bet pilna mēroga sauzemes iebrukumam armija vēl gatavojas. Mēs veicām uzbrukumus militāriem kompleksiem un novērošanas punktiem, lai sagatavotos kara nākamajam posmam. Šos reidus nakts laikā veica kainieki un bruņotie spēki. Šajos reidos tiek nogalinātas teroristu vienības. Mūsu rīcībā ir vairāk nekā 1000 ar Hamas saistīto nogalināto un sagūstīto. Aizturētie tiek nopratināti centienos atrast ķīlniekus. Šī nav pirmā reize, kad Izraēlas karavīri iegājuši Gazas joslā. Izraēlas spēki šķērsoja robežu arī kara pirmajā nedēļā, lai meklētu Hamas sagūstītos. Līdzīgas operācijas tiek veiktas arī Rietumkrastā, kur Izraēla aizturējusi jau vairāk nekā 800 palestīniešu par iespējamu saistību ar Hamas, kā arī pie Libānas robežas, kur iznīcinātas vairākas Hezbollah teroristu vienības. Savukārt, gaisa uzlidojumos vienas dienakts laikā iznīcināti vairāk nekā 300 teroristu mērķi, toskait tuneļi un cita teroristu infrastruktūra. Lielbritānija nākusi klajā ar secinājumu, kas pastiprina Izraēlas versiju par pagājušo nedēļu notikušo sprādzienu Gazas slimnīcā. Britu izlūki secinājuši, ka to visticamāk izraisījusi raķete, kas palaista no Gazas un bijusi mērķēta pret Izraēlu. Kamēr iedzīvotāji aizvien atgūstas no uzbrukuma, kurā dzīvību zaudēja simtiem cilvēku, Gazas joslu sasniedzis trešais palīdzības konvojs no Ēģiptes. Kaut arī tas rod nelielu cerību, pēdējo dienu laikā Gazu sasniegusī palīdzība esot tikai desmitā daļa no nepieciešamā. ANO norāda, ka situācija ar resursiem ir tik slikta, ka neraugoties uz Izraēlas brīdinājumiem, vairāki uz dienvidiem atbēgušie palestīnieši cerībā rast labākas izredzes izdzīvošanai, devušies atpakaļ uz ziemeļiem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.